Atkal klāt laiks, kad jūs, skatītāji, varat izvēlēties nozīmīgākos kultūras notikumus un piedalīties sabiedrisko mediju balvas kilograms kultūras balsojumā. Līdz 2. jūnija pusnaktī iespējams balsot par žūrijas izvirzītiem kultūras notikumiem 10 kategorijās. Žūrijas vadītāja Ieva Rozentāla atzīst, šajā balsojumā vērojam tendence, ka jauno latviešu filmu vidū uzsvars likts uz pretrunīgi vērtētām problēmām sabiedrībā, kā arī aizvien spēcīgāk sevi parāda džeza mūzika. Visvairāk balsu ieguvušo nominantu vārdus, kas tiks izvirzīti fināla balsojumam, uzzināsim 5. jūnijā.